Dzejnieks Imants Ziedonis nav varējis ilgi izturēt pilsētā. Nu, kad tu esi Rīgā, kad tu esi Burzmā un sabiedrībā, nepārtraukti tevi uzbliķējas tāds dūņa tāda, sabiedriskā dūņa, varētu teikt, pavirs. Un tad ir jāpanāk tāds klusuma laiks, absolūta atslēgšanās vai klusuma brīdi, tāpēc cilvēki arī nonāk dabā. Un ka viņi nonāk vienatnē, un to sauc pa vienatni. Ja tu pilsētā vari būt viens un atslēgties no viss, tu esi laimīgs. Ja tu nevari, tad tev vajag tādi murjāņi, un tad tu te apsēdies un iztukšojies. Ziedonis nevēlējās, ka viņa māja murjāņos tiek pārvērsta klasiskā muzejā. Viņš vēlējās muzeju kā iedvesmas vietu jeb mūzu māju, kur cilvēki dodas pavadīt laiku jēgpilnās sarunās un jaunradē. 2010. Gadā Imants Ziedonis novēlēja savu muzeju veidošanu fondam Viegli. Nu pat dzejnieku vasaras mājā tika ierakstīts jau trešais fonda Viegli dziesmu albums. Zīli, balti, tauri. Reizēm mēs ejam mājā un sajūta ir kā muzejā. Mēs gribam dzīvot un Imants vēlējās, lai viņa māja turpina dzīvot arī pēc tam, ka viņš jau savu garu mantojumu ir atstājis. Hokejists Artūrs Īrbe ir arī Ziedoņu muzeja pirmā kino vakara viesis. Šovakar sarunu ar viņu ievadīs Anša Epnera filmas Es esmu latvietis seansu. Filma, kuras scenāriju Epners rakstīja kopā ar Ziedoni un kurā dzejnieks arī ierunājas aizkadrus, vēsta par dažādās pasaules malās izkaisītiem latviešiem. Tā nu ir sanācis, ka es esmu viens no tiem, kas ārzemēs ir pavadījis lielu daļu no savu mūžu. Un pagaidām valoda nešķobās, valoda ir saglabāta, latvietība ir saglabāta, tā kā tas ir ļoti būtiski un tas nu, vēstījums tiks nodots tālāk un viņš tiks iztirzēts, pārunāts un principā mēs bagātināsimies tādā veidā. Tas ir arī svarīgi šim filmām, ka katrai klāt ir viens vakara viesas runātājs, kas it kā iezīmē kaut kādu savu atšķirīgu loku. Par tajā tematikā Imants Ziedonis un kino. Kino kritiķa Kristīna Matīsa pieciem kino vakariem ir atlasījusi 7 kinolentes. Tās ir gan filmas, kuras stāsta par Ziedoni, gan tādas, kurām Ziedonis rakstījis scenārijus. Starp murjāņos izrādāmajām filmām ir gan Aivara Frēmaņa Puika pēc Jaunsudrabiņa baltās grāmatas, kuras idejas un scenārija autors ir Imants Ziedonis, gan plašu rezonansi guvusi režisora Gunāra Pieša filma Pūt vējiņi. Kopā ar Gunāru Piesi viņa rakstīja scenāriju, savukārt filmai Pūt vējiņi, mēģināja Raiņa Lugu pārcelt uz ekrāna. Un procesa laikā abi temperamentīgi būdami, krietnes kašķējās un var sakot, dzirkstēls gāja pa gaisu. Un Ziedonis beigās bija teicis, ka viņš neatzīst sevi par šīs filmas līdzautoru un ka Piesis ir aizgājis pilnīgi pa citu ceļu, atšķirīgi no viņa kopīgi izdomātās koncepcijas. Šis ir Ziedoņa muzeja pilota sezonas gads, tāpēc notiks eksperimenti ar dažādām muzeja darbības formām un dažādām programmām. Henrieta Verhostīnska, Jānis Eicēns, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.